Šorīt no rīta tikai dažviet novērojam nokrišņīgais temperatūra visā valstī saglabājas zem 0 grādiem, augstākas ir Vidzemes ziemeļos. Pūš lēns līdz mērens vējš, bet dienas laikā nokrišņus jau sagaidīsim plašākā valsts teritorijā. Ja dienas pirmajā pusē vēl uzspīdēs saule un tikai dažvīt sniks, tad dienas otrajā pusē no rietumiem Latvijas teritoriju sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, kas galvenokārt atnesīs sniegu un tiks stipri. Līdz ar to sniega sagi ievērojami palielināsies galvenokārt valsts rietumos. Gaisa temperatūra šodien dienas laikā no plus 2 grādiem Kurzemē un valsts vidienē līdz mīnus 2 grādiem valsts austrumos. Un dienas laikā pakāpeniski arī pastiprināsies vējš, līdz ar to nokrišņiem klāt pievienosies arī putenis. Rīgā dienas pirmā puse būs bez nokrišņiem, brīžiem arī uzspīdēs saule, bet dienas gaitā debesis pakāpeniski nomāksies. Un vakarpusē jau arī galvaspilsētā sagaidīsim sniegu. Ja dienas pirmajā pusē gaisa iesils līdz plus 1, plus 2 grādiem, tad vakarpusē termometrs taviņš noslīdēs līdz 0, mīnus 1 grādam. Arī tālākajās dienās Latvijā ciklona ietekmē nokrišņu būs daudz, sniks stipri un sniega saga būtiski palielināsies daudz viet Latvijā, bet šobrīd prognozes liecina, ka biezākā sniega kārta veidosies tieši valsts rietumos. Gaisa temperatūra trešdienas naktī no mīnus 4 līdz 0 grādiem, dienā mīnus 2 plus 2 grādi, augstāks atkal būs ceturtdien mīnus 8 mīnus 1 grāds, bet dienā mīnus 5 plus 1 grāds. Un tālākajās dienās arī pūtīs brāzmaiņas vējš, līdz ar to jārēķinās arī ar puteni, sliktu redzamību un arī apgrūtinātākiem braukšanas apstākļiem. Un prognozes liecina, ka piektdienu laikapstākļi būs nedaudz mierīgāki, bet brīvdienās Latvijas teritoriju atkal sasniegs jauns ciklons, sniega būs daudz un tāpat arī būs.